Natālija ar 5-gadīgo meitu Uljanu un 2-gadīgo dēlu Bogdanu ir pirmie bēgļi no Ukrainas, kuri šonedēļ ieradušies Rēzeknē. Ceļā uz Latviju pavadītas vairāk nekā 35 stundas, baiļu un izmisuma pilnas. Vīram pašlaik izsludinātās vispārējās mobilizācijas dēļ nācās palikt Ukrainā. Pagaidu mājas Rēzeknē Natālija ar bērniem sniegusi viņas krustmāte, kura no Ukrainas šurp pārcēlusies pirms aptuveni 5 gadiem. Natālija joprojām cer atgriezties Ukrainā, taču piebilst, ka tā kā agrāk vairs nebūs nekad. Tā bija obišnaja ūtra. Все спали, и в 5 утра мы услышали 2 взрыва. Очень, очень, очень было страшно. Tas bija parasts rīts, visi gulēja un 5 no rīta mēs sadzirdējām 2 sprādzienus. Bija ļoti, ļoti bail. Pēc tam sāka visi zvanīt, ka sprādzieni bija praktiski visos Ukrainas apgabalos. Tajā pašā dienā mēs sākām vākt mantas. Mans tētis dzīvo Volīnijas apgabala rietumos, un mēs ar vīru nolēmām braukt uz rietumiem. Tajā dienā mēs netikām uz robežu. Nākamajā dienā mēs izbraucām uz Polijas robežu. Tur bija daudz mašīnu, bērnu un sieviešu. Vīriešus nelaida tikai sievietes un bērnus. Ar Ukrainā palikušo vīru Natālija aktīvi uztur kontaktu. Pagaidām internets un telefona sakari neesot traucēti. Vīrs šobrīd ir tur, kur mans tētis Volīnijas apgabalā. Saka, ka onkulis guļ ar ieroci. Visi ļoti uztraucas un nezina, kas būs. Ļoti bieži visā pilsētā ir gaisa trauksmes. Viņi slēpjas. Trakākais ir pārdzīvot naktis. Pēdējās ziņas, ko Natālija saņēmusi no Ukrainā palikušajiem, ir, ka valstī strauji sīkst pārtikas krājumi. Garas rindas pie veikaliem, aptiekām un bankomātiem bija novērojamas jau pirmajā karadarbības dienā. Pirmajā dienā daudz ko izpirka. Cilvēki, kuriem ikdienā jālieto medikamenti, viņi palika bez nekā. Mums raksta, ka cilvēki, kas slimo ar onkologiju, kuri lieto speciālus pretsāpju medikamentus, viņi tos nekur nevar dabūt. Viņi cieš no spēcīgām sāpēm. Šodien Rēzeknē atvērts ziedojumu vākšanas punkts Ukrainas iedzīvotājiem, kur līdzcilvēki aicināti nogādāt pārtiku, siltu apģērbu un segas. Taču joprojām aktuāls ir jautājums par Ukrainas bēgļu uzņemšanu pilsētā. Kamēr daudzas pašvaldības jau radušas viņu izmitināšanas risinājumus, tikmēr Rēzeknē nē. Pilsēta tikai privāta iniciatīva, tad nu, attiecīgi dzīvokli, kur var, vai arī mājas kaut kādas privātas, ja? Pašvaldībai nav. Bet visa tā informācija, ne, pašvaldībai nav. Visa tā informācija ir pieejama ekonomikas ministrijā. Mums nav kur likt ar cienīgiem apstākļiem šos cilvēkus. Šeit ir vajadzīgi tīri praktiskie jau zināt konkrēta darbība, kur un kad cilvēku izmitināt, kur un kad, ja arī trūks pārtikas viņu arī pabarot, risināt arī šos te medicīniskos jautājumus, kas radīsies. Ja? Jebkurā gadījumā būtu bijis jau jābūt kaut kādām minimālām rezervēm, minimālām iespējām. Turpretī Rēzeknes novada pašvaldība lēmusi, ka nepieciešamības gadījumā Ukrainas bēgļus izmitinās aptuveni 6 km no Rēzeknes attālajā, slēgtajā Adamovas internāta pamatskolas ēkā, tādējādi nodrošinot 100 vietas. Beatrise Jakobsone, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.